1996. gada februāris. Etniskās kultūras centra Suiti mājas lapā jūrkalnieka Jāņa Priedoliņa sarakstītie humoristiskie stāstiņi noklausāmi arī audio versijā, ko ierunājuši viņa laika biedri. Jānis jau vairāk nekā 6 gadus uz mums noraugās no mākoņa maliņas, bet viņa Suitu mēlē rakstītās humoreskas no apkopotas grāmatā Savējie sapratīs. Vispirms šie sacerējumi jau no 1996. gada tika publicēti vietējā laikrakstā Maģie Suiti ar mīlīgu parakstu Jaņuks. Tomēr protot, ka arī šie stāsti ir kultūras mantojums, kas var aiziet nebūtībā, nolēns tos apkopot grāmatā. Atspoguļo tieši mūsu pagasts notikums tā laika, un viņš, Jānis, ir drusku, man liekas, smēlies no Šveika, kuram patīk pasmieties par valsts notikumiem un valdību. Stāstiņi ir arī vērtīgi kā vēstures liecība. Jānis Priedoliņš dzimis un visu mūžu nodzīvojis Jūrkalnē. Viņš strādājas kolhozā par traktoristu, bet sirds alka darboties arī kultūras laukā, izzināt vēsturi, kalpot baznīcā. Viņš īpaši lepojies ar savu suitisko izcelsmi. Viņa brālis Eduards Priedoliņš šobrīd turpina ģimenei raksturīgo humoristisko skatu uz sadzīves norisēm, savus stāstiņus arī Suitu mēlē, publicējot savā Facebook kontā. Es iestāju ar mums abiem diviem. Viņam bija 7 klases, man 8, bet tomēr viņš bija gudrāks un manim. Viņš sāks likt to visu uz papīru. Savējie sapratīs, tas ir tāds faktiski no manim nācis. Ja. Es tur vien brīdi tēloju brigadieru un es tā sīču biju, es sīču rakstīju. Tad viens iet, es to tur var saprast, ko tu raksti, es savējie sapratīs. Un tā viņam aizgāja pie virsrakstiem sečiem. Man pret Jāni ir tāda cieņa, ka es uzskatīju par savu pienākumu, ka man ir jāapkopo dzīves gājums. Viņš bija arī gids pa Jūrkalnu. Ļoti daudz novatpētniecības materiālus. Viņš man ir palīdzējis ar bērniem rakstīt vēsturi ap mums darbus. Viena no Jāņa Priedoliņa stāstu iedzīvinātājām audio versijā ir jūrkalniete Marija Janvāre. Viņa atzīst, ka arī viņas paudzē vairs neiet tik viegli ar stāstu ielasīšanu, jo ikdienā virsroku ņem literārā valoda. Tagad jau tāda alu vairs nav, kas saskāps. Tā sabrūvēt, ka var gaidīt ne tik līdz Jāņiem, bet Ziemassvētks, nu, un agars jau vairs nav. Jau nopērk pie laika, citādi ko var zint. Ko šiem Saeimas deputātiem nolems, vai vispār būs vairs brīvi dzert tālu. Tie jau tā lem, kā kuro dienu kuram paģirs. Skaidri prātē jau tāds lietas nevar sabalsot. Anš nolas gandrīz reperāti, lai sievu pārliecināt. Šī ir jaunākā ar etniskās kultūras centra Suiti iniciatīva izdotā grāmata kolekcijā Suitu novada mantojums. Nu, es nezinu, vai mēs drīkstam viņu saukt par sēriju, bet šo kā teikt, apakšu virsrakstie virsrakstu ir ieviesusi Dace Nasteviča, sākot ar savu pirmo grāmatu par Veroniku, dziesmniece Veronika Porziņģa, Suitu novada mantojums, un Daces ierosināt, mēs labprāt arī šo virsrakstiņu arī izmantojam biedrības publikācijām. Biedrība ir izdevusi kopumā 5 grāmatiņus, pēdējo kopš 2014. gada. Jāteic, ka par spīti pandēmijai pērn izdevies izdot arī Daces Nasteviča ilgus gadus krāto un pētīto par Suitu burdonu un vietvārdiem. Pirmie ieraksti tap 1993. gadā, tad, kad bija Suita avīze. Mēs bijām fantastiska komanda. Un visā šais sarunās un debatēs un pārdomās un meditācijās, kāda varētu būt Suita un tālāk, un tad pamazām tie vietvārdi sāk vākties. Protams, ka tas nenotiek katru dienu un visu laiku, bet nu, pamazām uzpildījās. Mana ideja bija, ka pie katra vārda un katra nosaukuma, cik varēja, es pieliku klāt, kas ir zināmas par to. Piemēram, kas ir alas un kas ir tās mājas, kas tajās mājas dzīvojas, kas tur ir noticis un tā tālāk, ko vien varēja atrast. Tā ka būtībā tā ir arī Suitu vēsture. Protams, ka tur nav viss, kas vien ir iespējams, un tas nekad nav izdarāms. Tas ir kaut kas, kas ir nu, mūžīgi darāmais. Jo šobrīd es tāpat turpinu, man ir ļoti daudz klāt papildus materiāli. Finansējums nāk no, gan no Valsts kultūra kapitāla fonda, gan kultūras ministrijas atbalsta. Un, protams, arī pašvaldības atbalsts ir, ja pietrūkst finansējuma, tad mēs griežamies pie pašvaldības un ja tas ir pavisam neliels un iekļaujas biedrības pieejamā budžetā, tad arī biedrība līdzfinansē.
Grāmatu jomā daudz ieceru ir arī šogad. Jau sākts darbs pie pētījuma par villainēm un lieliem laktiem, kā arī cimdiem. Tie būs arī kā metodiskie materiāli rokdarbniecēm. Turpinājumu sagaidīs arī grāmata Suitijā un top arī izdevums par Suitu kulināro mantojumu. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Skrondas televīzija.